Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi daudz viet ir apmierinoši, tomēr atsevišķi ceļa posmi Vidzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā, un šur tur Kurzemē ir apsniguši, vietām veidojas arī apledojums. Līdz ar to autovadītājiem dodoties savās ikdienas gaitās, jāņem vērā, ka uz autoceļiem var veidoties apledojums, ir ziema, protams, arī slīd. Par to, kādi laikapstākļi ir, tad šorīt debesis lielākoties ir apmākušās, jo valdošais ir lēns, ziemeļaustrumu puses vējš un vietām arī Kurzemes vidienē, tāpat arī valsts centrālajā daļā nedaudz snieg. Šobrīd gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē ir robežās no 0 līdz mīnus 4 grādiem, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā mīnus 2, mīnus 3. Valsts austrumos gaisa temperatūra šobrīd svārstās no mīnus 1 līdz mīnus 4 grādiem. Dienā lielākoties būs mākoņains laiks, vien brīžiem debesis skaidrosies un daudz viet ir gaidāmi nokrišņi. Valsts rietumu daļā tā kā gaisa temperatūra būs ap 0 ir gaidāms slapš sniegs, brīžiem arī sniegs. Savukārt valsts centrālajā daļā un valsts austrumos nokrišņi galvenokārt sniega veidā. Un tur gaisa temperatūra no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2, vietām mīnus 3 grādiem. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā šobrīd dūmaka, brīžiem nedaudz sniega, gaisa temperatūra mīnus 2, mīnus 3. Dienas laikā tā nedaudz paaugstināsies, ap 0 vakarpusē tā atkal kļūs zemāka un vakarā debesīm skaidrojoties tā pazemināsies līdz mīnus 4 grādiem. Tomēr dienas laikā jārēķinās, ka debesis lielākoties būs apmākušās un arī Rīgā brīžiem snigs. Un šī brīža prognozes liecina, ka nedēļas vidū ir gaidāms bargs sals un vietām debesīm skaidrojoties, gaisa temperatūra varētu pazemināties pat līdz mīnus 20, mīnus 25.